Re! Viss ēters ir te! Pavasaris ir klāt un viss ieduri plauks, taču dažiem cilvēkiem tas varētu raisīt netik pozitīvas izjūtas, jo tiem ir alerģija pret gaisā sastopamiem ziedputekšņiem, taču beidzot tam ir risinājums. Mobilā lietotne ziedputekšņu alerģijas simptomu prognozēšanai Pasifo izveidota pirms pāris gadiem, un tas ir četru valstu – Latvijas, Lietuvas, Austrijas un Somijas zinātnieku kopdarbs. Ideja bija tāda, ka nu, cilvēkiem, neskatoties uz to, kad ir tā tad lielāka vai mazāka putekšņa koncentrācija gaisā, cilvēkiem katram individuāli ir šīs te, kā saka, jūtības slieksnes, ja, pret noteiktu koncentrāciju, putekšņa koncentrāciju. Un tad radās doma pamēģināt uztaisīt tādu programmu, kas aprēķinātu tātad simptomus. Nevis tikai putekšņu daudz un putekšņa koncentrāciju, bet simptomus. Valstis kopdarbam nav izvēlētas nejauši. Austrijā atrodas Eiropas putekšņu datu glabātuve. Somijā ir spēcīgi modelētāji, kas veic dažādus aprēķinus. Savukārt vairāku gadu datu apjoms par cilvēku alerģijas simptomiem ir tepat no Lietuvas. Dati savākti, apkopoti, atrastas likumsakarības un Austrijas programmētāji izveidojuši lietotnes bāzi, kur tad viss ir izvietots un sakārtots. Tā ir informācija, protams, par putekšņu daudzumu. Tā ir informācija par citu cilvēku pašsajūtu, bet nu, tā ir apkopota un lietotnē tā parādās kā alerģijas risks. Ko nozīmē alerģijas risks? Tā ir tā informācija, kurā ietilps tātad meteoroloģiskā informācija, informācija par putekšņu daudzumu, informācija par gaisa piesārņojumu un to, kā uz to reaģē citu cilvēku organismi. Lietotnes informācija ir piesaistīta apdzīvotām vietām. Var redzēt, kāda katrā no Latvijas pilsētām ir situācija ar ziedputekšņiem. Lietojot aplikāciju, cilvēks var izvēlēties, reģistrēties vai nē. Bez reģistrēšanās iespējams iegūt vispārēju informāciju par ziedputekšņu situāciju. Ar reģistrēšanos cilvēks iegūst personalizētus savas alerģijas datus. Tagad dzied bērzi, kas šobrīd ir viens no galvenajiem alerģijas raisītājiem. Šobrīd aktuālākais, protams, ir bērzs, ja, jo tagad mums zied bērzs, zied visā Latvijā, un mūsu tomēr platumu iedzīvotājiem tas ir lielāks biedrs. Un tad tālāk uz priekšu būs aktuāli arī graudzaļu dati, tagad beigas ziedēt bērzs, paies kaut kāds laiciņš, vasarā mums sāk ziedēt jau jūnijā, jūlijā mums sāk ziedēt graudzāles. Izrādās, pret ziedputekšņiem alerģisku cilvēku ir ne mazums, tikai daļa nelielo simptomu dēļ to var pat nepamanīt. Vidēji tie ir apmēram 10-12% cilvēku. Nu, alerģija viennozīmīgi ir jaunu cilvēku slimība, ja problēma, jo nu, ar vecumu tā mazinās un izzūd. Un bieži vien ir tas dabīgais ritms, ka nu, kaut kādā dzīves posmā parādās, tad ir un tad atkal nav. Tas viss ir ielikt cilvēku gēnos. Tas ir atkarīgs no ģenetiskā materiāla, imunās sistēmas reaktivitātes, jo kas ir alerģija? Alerģija ir pastiprināta imunsistēmas reakcija uz parastām apkārt esošām lietām, piemēram, ziedputekšņiem. Alerģiju rada ziedputekšņi no tiem augiem, kurus apputeksnē vējš. Iepriekš jau bija tāda lieta kā lazdas un alkšņi, kas jau ziedēja un tos vējš, to ziedputekšņi sanāja pa gaisu. Un tad, protams, nu, kļāvas, ozola, to vienkārši mazāk, un tad tie arī, bet tie arī rada problēmas. Nu, un tad nākošā grupa ir, kad ap jāņiem sāk ziedēt sienzāles, pļavas. Nu, visi timotiņi, auzeņas, skarens, visi sādas smilveidīgie, graudzāles saucamās. Un tad pēdējais uz augustu, uz jūliju otro pusi nāk nezāles, balandas, vērmels. Lūk, krāšņi ziedošais pavasara laiks nebūtu nav vienkārši cilvēkiem ar ziedputekšņu alerģiju, taču ceram, ka aplikācija spējas kaut nedaudz to atvieglot. Skaistu pavasari vēlot Laima Baumne, Pēters Berkevičs, 4. studija.